Re! Viss ēters ir te! Jā, noteikti sekosim līdz, kā šie jautājumi risināsies, bet viens no lielākajiem Rīgas pašvaldības projektiem šogad ir 42 miljonus eiro vērtā pārvada par dzelzceļa līniju Rīgas Kulte būvniecību Sarkandaugavā. Pārvads vajadzīgs, lai mazinātu sastrēgumus, taču blakus esošās daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājs uztrauc ēkas drošību būvniecības laikā. Plašāk stāst Māris Klūga. Tilta ielā Sarkandaugavā ir vienīgā vieta vairāku kilometru rādījusā, kur šķērso dzelzceļa sliedes. Tāpēc te veidojas sastrēgumi. Lai satiksmi atslogotu, šeit plānos būvēt jaunu pārvadu, kas savienos Viesturu prospektu ar dzelzceļa sliedēm otrpus esošo Tvaika ielu. Projekta kopējās izmaksas ir aptuveni 40 miljonu eiro, un būvdarbi jau tūdaļ sāksies, par ko liecina nozāģētie koki. Bažīgi gan par koku zāģēšanu, gan apjomīgo projektu kopumā ir blakus esošās daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji. Tieši gar viņu māju ies nobrauktuvi no pārvada, kas arī līdzis kokus nozāģēt. Gaiss tiks bojāts un fūras apkārt staiga gar māju ies fūras brauks. Mēs ļoti neapmierināti esam un sakarā vēl ar mājas stāvokli, kāds mums mājas stāvoklis ir, ka mums pa mājās iet plaisas jau tā pa sienam, kad brauc garām vilcienu. Kas notiks, kad sāks būvēt to tiltu? Man tāda sajūta, ka tā māja sabruks vienkārši. Būvnieki atruna ar to, ka tiks veikt monitorēšana, man nenomierina. Jo ko man dod, ja tā monitorēšana nostrādās tajā brīdī, kad šī māja sāks brukt? Iedzīvotāju arī neapmierina, ka skaņas izolēšanai būvnieks solījis logus mainīt tikai mājas augšējo stāvu dzīvokļiem. Savukārt apakšējiem dzīvokļiem priekšā būs skaņu izolējoša siena. Kas man ir jājūtās kā cietumā skatoties uz šo sienu? Tikai tāpēc, lai ka man nav nomainīti logi un man būs siena, no es ļoti atvainojos. Vairs nav tie koki, kuri mums bija zaļā rota, ja, kas bija mūsu siena starp ceļu un mūsu māju. Ja. Vienas iedzīvotāju grupas intereses tiek risinātas uz kādas citas grupas interesu rēķina. Kāpēc mūsu stāvoklim ir krasi jāpasliktinās? Iedzīvotāji uzskata, ka pašvaldība projektu ar viņiem nav saskaņojusi, tomēr Rīgas domas satiksmes departaments to noliec. Apspried rīkot gan par pārvadu būvniecību, gan par koku ciršanu. Tālāk no mājas pārvadu būvēt nevarot, jo tas izmaksātu dārgāk. Tātad mums ir jāiegādājās zemi atsevišķi, kas būtiski sadarbinās projektu, un turklāt ir tālāk ir elektrolīnija. Līdz ar to tas nozīmē to, ka mums projekts būtu vēl dārgāks, jo mums būtu jāpārceļa elektrolīnija. Lai kompensētu nocirstos kokus, satiksmes departaments soli pēc būvniecības teritorijā iestādīt 150 jaunus kokus. Tas gan būs tikai pēc 2 gadiem. Savukārt par mājas drošību būvdarbu laikā iedzīvotājiem jāuztraucas nesot, jo projektā mājas klātbūt nesot ierēķināt. Arī būvniecības procesā tiks veikt monitorings, pārbaudīts, jā, vai ir kaut kādas izmaiņas māju pamatiem. Vai kaut kādas plaisas, tad automātiski tiks reaģēts un darīts vispēc noteiktajām prasībām un standartiem. Mēs monitorēsim, kādā ziņā nevajadzētu būt nekādām problēmām, bet ja nu kaut kas, tad mēs tam pievērsīsim pastiprinātu uzmanību. Pārvadu būvēs 3 kompānijas – Binders, LNK Industrijas un Latvijas tilti. 28 miljonus eiro būvniecībai dos Eiropas Savienība, 13 miljonus Rīgas doma, savukārt valsts 1 miljonu. Pašvaldība pagaidām neuzskata, ka būvniecība kādā veidā varētu kavēt COVID-19 krīze. Māris Klūga, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.